Re, viss ēters ir te! Parunāsim par mākslu, kura briest un beigās nobriest un var tapt ieraudzīt. Tāds viens objekts ir arī tapis. Tā gan, pārklāts ar zaļu patinu, gluži kā vecrīgas baznīcas torņi. Telnieces Olgas Šilovas vides objekts Leste vēsta stāsta par lībiešiem. Mākslas darbs jau nedēļas ziņkārība raisa gājējiem, kuri dodas pa Daugavmales promenādu starp salu un akmens tiltiem. Telniece Olga Šilova 10 gadus gaidīja brīdi, kad viņas telniecības objekts Leste ieguls pilsētvidē. Kopā ar telnieci viņas darbu aplūkoja žurnāliste Ilze Strenga. Te būtu skaistākais rakurs, jo atklājas promenādes perspektīva, un tās līnijas ir tikpat bišķiņ lokainas, un notiks līniju saspēlē. Tilts, margas, upe, man liekas, ka ideāli. Koši zaļais bronzas patinējums telnieces Olga Šilovas darbam Leste ir apzināti veidots. Laiks, kurā dzīvojam, provocē arī uz drosmi un avangarda mākslā. Mākslinieca gan piebilst, tas ir dabīgs patinējums. Tādu krāsu bronza iegūst pēc daudziem gadiem, tāpat kā vecerīgas torņi. Zaļa krāsa, manuprāt, kad es liku patinu, ļoti gribu dabūt noticējumus. Tā kā vecam kūgim vai akmenim, kas apaug ar ilgiem, un man vajadzēja tā sevi piebremzēt to patīnu, vienmērīgi izplatīt, nu tikai novērot, kā viņa tek un maina krāsu, un man tajā brīdī šķita, ka tā krāsa atgadina jūras viļņi vai dzelmes. Jaunais vides objekts izstādīts Daugavmales promenādē. Zīmējumu uz asfalta mēs ar arhitektu Rolandu Brūzgali, kurš ir autors šai promenādē, atradām pēc vairākiem mēģinājumiem un meklējumiem. Un tad man liekas, ka veiksmīgi. Leste ir lībiešu vārds, un tā ir tauta, kura te dzīvoja. Par to atgādina arī akmens plāksne. Olgas Šilovas darbs rada sasaisti ar lībiešu nodarbošanos zvejniecību. Man ļoti fascinē tie akmentiņi, ko var atrast pie jūras ar caurumiem. Tā saucami laimes akmentiņi, caur kuriem var paskatīties un iecerēt kaut kādu vēlmi, ja, un tā noteikti piepildīsies. Daugavas otrajā krastā pie Vanšu tilta sēž Olgas Šilovas toņu vērotājs. Tagad abi darbi var sasaukties. Es tiešām ļoti laimīga, ka beidzot redzu savu darbu tādu, kādu es viņu iecerēju. Beidzot viņa atrodas virs seguma un pieskaras virsme tikai ar vienu punktu. To, ko es arī viena laikam vienīgā redzēju sava istele. Ilze Strenga, Igors Tums, Latvijas televīzija.